Tā nu tas ir, un ar to mums ir jārēķinās, ka lielā jubilējas gadā, Latvijas simtgades gadā, šo vārdu savienojumu simtgada dzirdēsim ļoti bieži, iespējams, kādam pat liksies pārāk bieži. Un varbūt izskanējis arī tas, ka kādam šķiet, ka pārāk daudz naudas tiek atvēlēts svinībām un būtu liederīgāk to izmantot, piemēram, ceļu sakārtošanai un arī cilvēku veselībai. Svinības, protams, būs, un mums tikai atliek ar sirdi un prātu cerēt, ka šī nauda tiešām tiks izmantota labiem mērķiem un atstās un liks lepoties gan mums, gan mūsu bērniem. Par simtgades pasākumiem runājot, mēs viņus varam iedalīt tādās kā divās daļās – atskatīšanās uz to, kas ir bijis simts gados, un tad arī domājam par to, kas būs nākamajos simts gados. Un te nu teicienam vieta – ko sēsi, to arī pļausi. Nu, tas būtu ļoti skaisti, ja mēs, piemēram, tagad iestādām ozoliņus gan visus Latvijas robežas, un tad skatāmies, kā tie izaugši būs pēc simts gadiem. Par koku stādīšanu arī ir domājis Rīgas doma izsludiniet konkursu par simtgades aleju. Konkurss ir izsludināts, pie tam arī balva ir diezgan liela par skices labu skaistu izstrādāšanu, par uzvarētājiem tā tiks, taču jo vairāk iedziļinājušies esam, jo vairāk nērtos jautājumus atraduši. Un jo kur ir nērtie jautājumi, tur ir 4. studija klāt. Ja pagājušo gadu mūsu valsts simtgadi tika pieminēta neskaitāmas reizes, tad šogad tas noteikti notiks vēl biežāk. Nu pat esam saņēmuši arī nērto jautājumu par vienu no simtgades projektiem. Kādai simtgadēji veltītajai koku alejai ir izvēlēta tik necila vieta? Nē, Brīvības ielas aleja nav plānots pārdēvēt par simtgades aleju. To paredzēts izveidot pavisam citur, taču kā jums šķiet, kura būtu piemērotākā vieta? Pirmā atbilde būtu, ka gribētos centrā, vai ne? No otras puses atkal skatoties, vai ne, kas ir centrs, jo Rīga izplešas, vai ne, un viņi paliek tas, kas agrāk nebija centrs, tas tagad jau ir bez mazliet centrs. Kaut kur no Lidos puses, kā sākam skatīties, tad kaut kur tur ir liekam. Varbūt kādā, nezinu, no jaunajiem rajoniem, kaut kam vispār diez vai. Aptaujātajiem cilvēkiem īpaši daudz piedāvājumu alejas atrašanās vietai nav, un laikam jau nāksies samierināties ar Rīgas domas izvēlēto vietu. Tā ideja ir, ka šī vieta, es negribu teikt, ka viņa var būt simtgades aleja, bet viņa ir jāattīsta. Viņa ir jāattīsta, lai cilvēkiem viņa būtu patīkama, lai tālāk viņa saistītos ar to ideju, ka šī mājā ir dibināta Latvijas valsts un ka šī māja ir vēsturiska. Tātad alejas izvēlētajai vietai ir pamatojums. Tiesa, tādēļ vien šo izvēli nevaram saukt par veiksmīgu. Tam savā ziņā piekrīt arī Rīgas domas īpašuma komitejas priekšsēdētājs. Par simts gadu aleju mēs tā nosaucam. Ja varbūt tas ir mans personīgais viedoklis, varbūt simts gadu aleju, ņemot vērā simts gadi, tik nozīmīgu faktu vajadzētu meklēt citu vietu, ja, bet tai pašā laikā kāpēc ne? Tātad vieta, burtiski iespiesta starp Nacionālo teātru un pilsētas kanālu, iespējams nav tā veiksmīgākā. Taču galvenais jautājums, kas tad īsti tiek sagaidīts no izsludinātā skiču konkursa, kura balvu fonds ir veseli 9,5 tūkstoši eiro, jo koki taču te jau aug. Koki jau ir aleja. Es tiešām nezinu, ko varētu to lūgāt paliekoši pie alejas uztaisīt. Nu, varbūt katram kocim lentīti apsiet apkārt. Godīgi sakot, man nav ne jausmas, ko viņi darīs, viņi raust tos kokus ārā un stādīs jaunas, es nezinu, tur jau ir aleja. Man liekas, ka tur ļoti ok viss ir, bet kaut ko citu uzlabot, man liekas, ka tur nevajag neko. Tātad cilvēki esošo koku aleju par skaistu atzīst jau tagad, bet ko gan no konkursa sagaida tā rīkotāji? Tas varētu būt pieminīkli, tas varētu būt kaut kāda gaismas instalācija, tas varētu būt vēl kaut kas. Galu var izmantot arī kanālas krastu, tur varētu būt arī paredzēt arī piestatne. Varētu šķist, redz, cik jauka brīz fantāzijas lidojums un minimāli ierobežojumi, taču rodas nērtais jautājums. Vai tiešām aleju būs iespējams pabeigt līdz 4. maijam, kā to paredz konkursa prasības? Un kā tad tik atšķirīgi objektu skices eksperts spēs salīdzināt? Tādēļ dodamies pie arhitekta un lūdzam izvērtēt konkursa nolikumu. Ko nozīmē objekts, objekti, alejā? Tas var būt diezgan daudz kas. Un nekādi nav konkretizētas prasības šim objektam. Ja žūrī, teiksim, pabeidz savu darbu, labi, būsim lieli optimisti, pabeidz nedēļas laikā, mums jau februārī ir rezultāts, seko līguma slēgšana, seko ne tikai šī te darba izpilde, bet arī skaņošanas procedūra būvvaldē. Realizācija līdz 4. maijam liekas stipri apšaubām. Rīgas domas pārstāvs gan taisnojas, ka pretēji nolikumā minētajiem 4. maijam datumi akmenī nav kalti. Ja nesanāk, būs tādi priekšlikumi, ka nesanāk uz 4. maiju, tad viennozīmīgi uz 18. novembri tam jābūt.
Taču konkursu nolikumā tas neparādās, un cilvēku nezināšanas dēļ iespējams gatavo krietni vienkāršākus projektus, lai tikai paspētu tos realizēt līdz 4. maijam. Taču ar to viss nebeidzas. Labā praksa paredz, ka šādu konkursu balvu fondam atvēl 1% no objekta realizācijas izmaksām. Šķiet Rīgas doma ir pārcentusies, jo gatavi izmaksāt teju 7 reizes lielāku balvu fondu. Ir minēts, ka objekta realizācijas izmaksas nevar pārsniegt 135 000 eiro, savukārt konkursa balvu fonds ir 9 500 eiro, kas, nu, es pat teiktu, pārsniedz ļoti bieži metu konkursos, tieši pašvaldību izsludinātajos metu konkursos, balvu fondu, kas ir visai nopietniem objektiem, kā kultūras būves, izglītības iestādes. Nu, tur šāds te balvu fonds īstenībā ir retums. Taču kāds tad ir gala secinājums, kuru varam izdarīt par šīs kiču konkursa nolikumu? Saliekot kopā visus šos te dotos lielumus, man radās iespējas, ka konkursa organizētāji ļoti labi zina, ir konkrēts autors, ir konkrēts darbs, un viņi ļoti labi zina, kāds būs gala iznākums. Eksperti norāda, ka simtgada salējas projekta izstrādes termiņi esot neadekvāti, piešķirtais finansējums pārsteidzoši liels, turklāt nav skaidra arī vērtēšanas kritērija. Tikmēr uz ielas aptaujātie cilvēki norāda, ka alēja taču šeit jau ir, un vai tad ir nepieciešami vispār kādu uzlabojumu?